Nē, man vakar bija problēma. Nolija lietas un man bija uz dāmas apliet puķis. Un es domāju, kā lai es tagad zinu, vai viņām pietika ar to lietu vai nē? Karīna, tu neesi vienīgais vakar rītpusē beidz laistīt dārzu. Sāk līt lietas. Tā, paldies. Jā. Bet, nu, protams, daudz, kur lietus nemaz nav trāpījis, vispār ir daudzas vietas Latvijā, kur sausums turpinās, bet ir dažas vietas, kur var teikt, ka tiešām brīvdienu lietus sausumu ir nu, tā nopietni mazinājis, ja ne pat izbeidzis uz kādu periodu. Pēc septiņiem ziņās mēs par to runāsim vairāk. Es esmu uztaisījis karti detalizēti, kur un kā ir līs brīvdienās. Un līs arī turpmāk būs mitrs un sutīgs laiks šonadēļ. Bet šorīt nelielas lietas ir galvenokārt Kurzemes pašos dienvidrietumos, jeb dienvidkurzemes novadā, kā arī dažviet Latgalē Dagdas, Krāslavas apkārtnē mazliet līkst. Un rīts ir sutīgs gaisa temperatūra lielākajā valsts daļā 15-17 grādiem, bet Vidzemes ziemeļa rietumos, kā arī rietumos Rīgas apkārtnē 19-20 grādi jau tagad no rīta. Diena būs diezgan mākoņaina, bet lietus pēcpusdienā gaidāms galvenokārt Kurzemē un valsts centrālajā daļā vietām, kā redzams, īslaicīgi līs stipri, gaisa laikā iespējams spēcīgas vējbrāzmas un krusa gaisa temperatūra. Kurzemē šodien būs zemāka, piekrastē tikai ap 17-18 grādiem, Kurzemes vidienē 23-24 grādi, bet pārējā valstī Tveica līdz 26-29 grādiem. Arī Rīgā vakar pusē iespējams lietus un pērkona negaiss, un diena arī tveicīga. Pēcpusdienā temperatūra būs ap plus 28 grādiem.